1. septembris ir ne tikai jauna mācību gada sākums bērnu dārzos un skolās, bet šogad arī jauna darba sākums vairākiem jaunajiem speciālistiem, kas nu uzsākuši darbu Talsu novadā. Tieši 1. septembrī pirmo darba dienu Talsu novada muzejā aizvadīja Uldis Jaundzemes Pētersons. Viņš ir mākslas vēsturnieks, pasniedzējis augstskolās un iepriekš vadījis Kuldīgas mākslas nama māksliniecisko programmu, un rīkojas vairākas izstādes ne tikai Latvijā, bet arī ārpus tās robežām. Jauno darba vietu viņš redz kā modernu nākotnes muzeju, kur ne tikai apskatīt priekšmetus, bet arī iegūt zināšanas. Plānu galvāsot daudz un ar dažiem viņš dalās, piemēram, jaunais vadītājs vēlas Talsos iedzīvināt laikmetīgo mākslu, un viņa prāt jāsakārto arī apgaismojums gan izstāžu zālēs, gan arī ap pašu muižu. Ja runā par to, lai muzejs būtu redzams, viņam jābūt redzamam arī tumsā. Tas būtu tāds, nu, un to, ko es varbūt sāksim iekšā, tas ir ar komunikāciju ar sabiedrību, sociālajiem mēdījiem, lai cilvēki redz, kas te notiek īsti. Tā pašā laikā, lai arī saprotu, ko cilvēki vispār muzejā dara. Man liekas, ka jā, ir tāds ļoti neskaidrs priekšstats par to, ar ko vispār cilvēki nodarbojās muzejā. Un tas arī ir viens, ko es gribētu, jā, lai cilvēki uzzina, ko patiesībā šie savā ziņā entuziastiskie cilvēki šeit dara. Par muzeja entuziastu iespējams kļūs arī Raimonds Felšs, kurš nu būs pedagogs muzejā, nevis skolā kā līdz šim. Darbs skolā nesot viegls un Raimondam dzīvē gribējies pārmaiņas, tāpēc nu kopā ar jauniem kolēģiem viņš muzejā veidos izglītojušas radošās darbnīcas. Šis bija lielisks izaicinājums, ļoti arī radošs process šis darbs ir, un kāpēc nepamēģināt? Man interesē arī vēsture. Un tas kopā tāds labs salikums. Jaunā Talsu galvenās bibliotēkas bērnu nodaļas vadītāja Marija Krakovska līdz šim strādāja Rīgā, sabiedrisko attiecību aģentūrā par projektu vadītāju. Un tā bija sagadījies, ka lielākoties visi projekti, ar kuriem viņa strādāja, bija saistībā ar bērniem un jauniešiem. Un tajā brīdī, kad es ieraudzīju, ka Talsos ir vakants, šī vakants es arī nolēmu pieteikties, jo strādājot projektu vadībā es biju pārliecinājusies, ka protu vadīt un ka arī es esmu izpētījis pietiekami bērnu jauniešu auditoriju, kā viņus piesaistīt, kas viņiem patīk, un tad es nolēmu pamēģināt. Es vēlos izmantot dažādas digitālos rīkus, dažādas sociālo mediju platformas, lai tos bērnus un jauniešu atvest līdz grāmatai un savā ziņā parādītu, ka tas ir interesanti, ka viņi ļoti daudz ko var iegūt, tikai ir jāatrod tā pareizā pieeja, kā viņus atvest līdz bibliotekai. Reiz kļūt par bērnu dārza vadītāju bija Paulis Lūsis mērķis, kam viņa soli pa solim, iegūstot jaunas zināšanas un kāpjot pa karjeras kāpnēm, rūpīgi gatavojās. Pēdējos gadus viņa agri no rīta devās uz darbu Jūrmalā, tāpēc šobrīd ir laimīga, ka darbā var nokļūt pāris minūtēs un ikdienā varbūt biežāk kopā ar ģimeni. Viņa vēlas turpināt iesāktās tradīcijas, piemēram, ekoskolu, un strādāt tā, lai šī būtu inovatīva pirmskolas izglītības iestāde, un bērni šeit justos droši un mīlēti. Noteikti tas, ko es vēlos, ir ieviest kaut kādas jaunās tehnoloģijas, jo, manuprāt, ja šīs jaunās tehnoloģijas izmanto mācību procesā, ja viņas ir jēgpilnas, ja viņas ir kontrolētas, manuprāt, tas ir ļoti vērtīgi. Pirmās dienas jaunajā amatā jau aizritējušas ļoti darbīgi, gan iepazīstoties ar iestādi un jauniem kolēģiem, gan steidzot neatliekamos darbus. Kāda ir tā sajūta? Būs labi? Būs labi. Protams, ka būs labi. Savādāk nevar būt. Jauna darbiniece ir arī Talsu novada izglītības pārvaldē un aizpildīt arī komunālās nodaļas vadītāja vakance. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.